tu darīt, ja tu kaut kur uz ielas atrasti telefonu vai mapu? Nezinu, varu paņemt sev. Vai zini, kā šādā situācijā rīkotos tu? No līkuma panta puses atrasto mantu gluži balst kabatā nedrīkstot. Policija norāda, ja pretiesiski tiekot paņemta citam piederoša manta, tas esot jau pants, par kuru paredzēt atbildība krimināla likumā. Savukārt civila likuma pantā esot atrunāts, kā rīkoties situācijā, ja atrod, piemēram, parkā uz soliņa telefonu. Cilvēks, kas ir atradis pazaudēt mantu, atradis, tam jārīkojas saskaņā ar likumu. Un šādās situācijas, ja viņš pats patstāvīgi nevar noskaidrot mobilā, piemēram, telefona īpašnieku, tad viņam ir nedēļas laikā šī manta atrastā jāiesniedz policijas iecirknī, kur savukārt arī tajā pašā likumā ir atrunāts, ka par tādām mantām viņš ir tiesīgs prasīt atlīdzību, bet kas nepārsniedz trešdaļu no atrastās mantas vērtības. Es esmu iepriekš atradusi gan telefonu, gan maku, un es esmu atdevusi šīm personām, jo tāpēc, ka telefona numuros parasti ir vai rakstīts mamma vai kāds ļoti tūšs cilvēks, un tad var sakontaktēties šādā te veidā. Vai, ja tas būtu maks, piemēram, kas nomestas tepat pie veikala, tad vai nu kasierē, vai arī tajā dienas tā mazajā tajā telpiņā. Pazaudēt ir gadījies, to atrast. Ko tad pazaudējāt un vai izdevās atrast? Neizdevās atrast. Cimdus pazaudēju un neatradu. Visādi gadās. Inga Mēkšāna norāda, policija itin bieži saņemot iesniegumus par nozaudētām vai nozagtām mantām, bet retāk kāds iecirknī ienesot atrastas lietas. Tāpēc, lai nenonāktu uz apsūdzēto sola, esot jāizvērtē sava rīcība, jo līkuma nezināšana neatbrīvo no atbildības. Teiksim, noziedzīga nodarījuma izdarīšana atkarībā no tā, cik vērstas mobilais, vai nu tā būs zādzība nelielā apmērā, kur draud sots līdz gadam brīvis atņemšanai un savukārt, ja tas ir dārgie, kā tur iepriekšējā gadījumā, piemēram, tur iPhones vai tie dārgie mobilie telefoni, skārieni jūtīgi, un tad tur ir 175. panta pirmā daļa krimināla likumā paredzētā, un tur jau brīvis atņemšanai līdz diviem gadiem, vai tas ir to vērts. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogas televīzija.